Re, viss ēters ir te! Valsts prezidents Egils Levits aicina ikvienu Latvijas pilsoni izpildīt pienākumu un aiziet nobalsot un izvēlēties tādu partiju, kas ir saprātīga un spētu nākamajos 4 gados Latviju izvest cauri vētrainiem ūdeņiem. Prezidents ar dzīvesbiedri balsoja Rīgas Purvciema vidusskolā. Īslaicīgu traucējumu dēļ elektroniskajā tiešsaistes vēlētāju reģistrā prezidenta dokumentus izdevās nolasīt ar 2. reizi. Kā dzina Egils Levits, viņš balsojas par vienu no demokrātiskā spektra partijām. Nākamie 4 gadi būs grūti. Un mums vajag tādu saimu, tādu valdību, kas spēs šos 4 gadus tomēr vislabāk izvadīt cauri šīm grūtībām. Un mēs nevaram atstāt to Latvijas valsts vadību, teiksim, cilvēkiem un partijām, kuras to tagad jau redzams absolūti nespējas un kurām varbūt arī nerūp mūsu valsts nākotne un arī valsts pastāvēšana. Mēs redzam, ka šodienas ģeopolitiskajā situācijā valstiska domāšana ir absolūti izšķiroša. Par jaunās saimas un valdības pirmo un svarīgāko uzdevumu Egils Levits uzskata tikt galā ar gaidāmo enerģētikas krīzi ziemā un izglītības un tautsaimniecības veicināšanu, lai valsts neatpaliktu attīstībā.